Labrīt. Par mācībām Namejas runājot, 3. septembrī sākās, 8. oktobrī noslēgsies. Kādi posmi vēl mācību kontekstā ir vēl priekšā? Mums tagad iet aktīvā fāze, ko sauc par konvencionālo fāzi, ir aktivizētas gandrīz visas struktūras. Mēs arī ļoti aktīvi sadarbojamies ar mūsu sadarbības partneriem šeit Latvijas iekšienē. Funkcionē šīs te centrālā vadība kā civilās aizsardzības koordinācijas centri. Un mācība tas jau tagadējais, principā, ja mēs paskatījums uz viņu rezultātiem, tad mēs esam jau sasnieguši to, ko mēs plānojam un dažādi jomās, piemēram, saistībā ar mobilizējumu rezervas karavīru skaitu, mēs esam pārsnieguši to gaidīto īstenībā ieradās daudz vairāk, nekā daži varbūt pesimistiski domāja, ka neieradīsies. Tā kā tās vingrinājums, ko mēs austrumos mobilizējot priekš trīs zemesardzes kājnieku bataļoniem to personālu skaitu, tur diezgan ļoti aktīvi bija gan vietējie Latvijas pilsoņi, gan ieradās arī no citiem Latvijas rajoniem. Tā kā šai ziņā es esmu apmierināts. Par iedzīvotājiem runājot un šīm mācībām, ko tās nozīmē cilvēkiem parastajiem, jo skaidrs, ka arī šīs mācības ienāk pilsētvidē, šobrīd arī saprotu galvas pilsētā, kas ir tās, nu, varbūt dažādas nērtības vai varbūt kas tāds, kas varbūt kādā varētu radīt trauksmi vai neizpratni, ar ko jārēķinās? Tas mums galvenais mērķis ir bija samazināt šo te trauksmi. Jūs atceraties vairākus gadus atpakaļ, kad mēs tikko sākām trenēties, vingrināties šeit Rīgā, tad bija ļoti liels pārsteigums, dažas kļūdas varbūt bija arī no mūsu puses, ka mēs laicīgi nebijām pabrīdinājuši vietējos iedzīvotājus, skaņas dēļ bija nobijušies bērni, bet šodien mēs vien vairāk redzam, kad Latvijas iedzīvotāji un tieši pilsētās viņi akceptē mūsu klātbūtni un pamazām pierod, un mēs redzam, ka arī tā trauksme samazinās, jo viņu tas personīgā tāda attieksme un arī atbalsts ir principā ļoti labi redzams. Jā, nu svarīgi saprast, ka tas noteikti ir Latvijas drošības labā un tad noteikti arī ir jāreiķinās ar šo un jābūt tiešām saprotošiem sabiedroto klātbūtni Latvijā. Paraksturojiet šobrīd, kāda tā ir, cik daudz, teiksim, mūsu valstī ir sabiedrotie, ar kādām spējām arī viņi šeit ir. Sabiedroto klātbūtni, ja mēs tikai sarīdzinām 2023. Gadu un tagad 2024. Gadu, viņu skaitliskais sastāvs ir pieaudzis pa 25%. Tas ir ļoti milzīgs skaits un īstenībā viņi nodrošina gandrīz visas mūsu nepieciešamās spējas. Galvenokārt tas ir saistīts ir ar sauzemes operācijas spējām un ienāk iekšā arī ļoti tādas advancētas lietas kā elektroniskā karadarbība, kā daļēji mums arī pretgaisa aizsardzība, daļēji tikai uzreiz, kā saka, apsteidzot jūs jautājumu par pretgaisa aizsardzību, saku, bet mums nākotnes plānos ir, kā jūs jau ziniet, šeit Kanāda ir uzņēmusies izveidot pilnesenīgu kājnieku multinacionālu brigādi ar vismaz 12 nācijām šeit iekšienē. Un tas būs milzīgs tāds papildinājums Latvijas aizsardzības sistēmām. Bet blakus arī šai brigādē mums ir arī citi mūsu sabiedrotie no ASV. Un kā noteikti jau plašsaziņas līdzīgļos tika izziņots, ir paredzēta gan Dānijas bataljona šeit ienākšana un atrašanās, gan arī nākošajā gadā Zviedri atradīsies ar savu bataljonu. Tā kā tā aktivitāte būs ļoti liela, mums būs ļoti daudz iespēju kopā trenēties un attīstīt un tālāk audzēt mūsu aizsardzības spējas, protams. Bet kā jūs ļoti precīzi paredzējāt tieši nākamo jautājumu, jo intervijas pieteikumā minētais gadījums par Krievijas šahetipa dronu, kad NATO iznīcinātāji gaisā netika pacelt, un šīs nedēļas notikums, kad gaisā tie tika pacelti, nu, sākotnēji nenoskaidro lidojušu objektu, beigās tas izrādies putnu barsts. Lai uzdot to jautājumu, vai šobrīd starp šiem notikumiem ir mainīti kādi algoritmi, kuros tad gadījumos paceļa gaisā iznīcinātājs, kas mainās šajā kārtībā? Burtiski 11. Datumā šeit ieradās Latvijā augstākais gaisa spēka pavēlnieks Eiropā. Mēs tikāmies ar viņu un bija panākt vienošanās, kad šis algoritms vai lēmuma pieņemšanas ķēde ir saīsināta un vienkāršot, un tas principā dod mums iespēju būt daudz efektīvākiem. Un arī tā mazā kontingenta, kas atrodas lielvārdē, šie iznīcinātāji, viņa izmantošana ir paplašināta.
Es saprotu, arī Latvijas, Rumānijas un Polijas aizsardzības ministri parakstījuši kopīgu vēstuli sabiedrotajiem uzsverot tiešām nepieciešamību tūlītēji ieviest NATO pretgaisa aizsardzības rotācijas modeli, kā arī pastiprināt NATO atturēšanās aktivitātes novērošanu, izlūkošanu un gaisa patrulēšanu tieši austrumflangā, nu kādas tās vēsmas pienāk no NATO, teiksim, būs tāda aktīvāka iesaistri no NATO. Par šo te rotējošo pretgaisa aizsardzības modeli gan Latvija, gan vairākas austruma Eiropas valstis runā jau vairākus gadus. Es varu pateikt, ka tie vismaz 3-4 gadi, pat kad mēs sākām to principā ļoti aktīvi runāt, skatoties uz 2014. Gada invāziju Ukrainā. Bet šis 7. Septembra gadījums īstenībā, lai ciniski tas neizskatītos, deva tādu impulsu daudz aktīvāk un runāt un principā tādu ar iniciatīvu, kas principā varētu sagaidīt daudz ātrāku un pozitīvāku lēmumu par šo te rotējošo pretgaisa aizsardzības modeļu ieviešanu, jo tā, kontingents sastāvs, kas atrodas tagad Latvijā un vēl divās valstīs, ko sauc par gaisa patrulēšanas sistēmu, viņiem ir minimāls spējas, kas ir atbilstoši tam pašam nosaukumam, kas nozīmē gaisa patrulēšana, viņš īsti nav saistīts ar pretgaisa aizsardzību. Mēs esam panākuši ar to, vienojoties ar šo te gaisa spēku augstāko komandieri, kad viņu šīs te funkcijas tiek paplašanātas, lai mēs varētu izpildīt arī savus nacionālos uzdevumus, kas saistīti ar mūsu gaisa telpas aizsardzību. Nu, vēl arī par šo notikumu, kas aizvakar tātad notika, kad tika identificēts nenoskaidrots lidojošais objekts sabiedrībā. Nu, liela neizpratne raisīja jautājums, kā var neatpazīt, ka tie ir putni, vai jūs varat paskaidrot, kā notiek tā identifikācija un kādēļ tad uzreiz neizdevās noskaidrot un identificēt, kas tas ir, kas lido? Ļoti vispār gaisa telpas monitorēšanai tieši identificējuši, tas ir ļoti sarežģīts uzdevums kā tāds. Mēs jau, protams, gribētu teikt, ka visas tās augstās tehnoloģijas, kas mūsu rīcībā, viņi dod mums maksimālu šo te cilvēki noteikti domā 100% pārliecību, kas tur mūs tenī gaisā atrodas. Bet īstenībā ļoti lielu daļu, es teiktu, ka apmēram 80% no to, ko mēs redzam radiolokācijas ekrānos, tie ir dažādi mākoņu sablīvējumi, kas ir ar augstu blīvu un kas rada līdzīgas atzīmes. Tie ir dažādi putni, tagad rudens periodā putni migrē uz dažādām pusēm, es teikšu, dažādos virzienos, un tas nav obligāti, ka viņi tagad no ziemeļiem dodas uz dienvidiem, viņi arī migrē atpakaļ uz austrumiem, uz rietumiem. Tā ir tik liela un sarežģīta situācija, un mūsu militārā industrija ārpusē visu laiku mēģina sasniegt kaut kādu lielāku efektivitāti, lai dotu lielāku pārliecību. Un tas ir tas šī sarežģītība, protams, kal rada sarežģītību komandieriem pieņemt pareizus lēmumus attiecīgā laikā, pieņemt lēmumus, lai nodrošinātu šo te reakciju un tā tālāk. Tas gadījums par to, ko tika paziņots, kad tika pacelts tieši patrulējošā lidmašīna. Tas ir viens no piemēriem, kas īstenībā mums notiek katru dienu. Šoreiz tas bija viens piemērs, lai sabiedrība redzētu, kad īstenībā mēs darām šo te. Mums katru nakti ir kaut kādi pārkāpumi. Mēs katru dienu, bet mēs pa visiem šo te neziņojam sabiedrībai. Mērķis tajā vienai šim paziņojumam bija tā, ka redziet, principā šādi te notikumi notiek katru dienu, un es teikšu katru 5-6 stundu. Un tad tas bija tas mērķis. Īstenībā nākotnē, nākošajā reizē, noteikti varbūt arī nebūs tāda paziņa. Noteikti varbūt vai nebūs? Par putnu apkarošanu diez vai. Jums katreiz būs interesanti paziņot par to, kad ir pacelts iznīcinātājs, lai apskatītos, ka tur ir mākoņu sablīvējums. Bet, ja runājam par šī 7. septembra notikumiem, tiešām liela pārmetuma. Tajā brīdī izskanēja gan aizsardzības ministrijai, gan NBS par savstarpējo komunikāciju, par komunikāciju ar sabiedrību. Kāds ir tas savstarpējais atlikums, ko Nacionālā bruņoties spēka noteikti ir gatavi mainīt, vismaz tajā komunikācijā ar sabiedrību? Nu, mēs noteikti esam sapratuši savus kļūdus un pilnīgi atzīstam. Es arī uzņemos pilnu atbildību par manu padoto rīcību šai momentā un esmu atvainojies gan pašvaldību vadītājiem un arī iedzīvotājiem par to, ka mēs dažādās šīs fāzēs esam sajaukuši kopā dažādas lietas –
kuras īstenībā vajadzēja ilgi trenējoties, un beigās mēs trenējoties šīs te civilās aizsardzības jomā, civilās saskarsmes, civila un militārās sadarbības jomā ar iedzīvotājiem, pašvaldību vadītājiem, tad mēs, nu, zināmā mērā izskatījām šoreiz tenī 7. septembrī diezgan vāja. Nu, un ar aizsardzības ministru kāda jums ir sadarbība un komunikācija, jo šajā pašā 7. septembrī, nu, šķita, ka tomēr divās dažādās valodās runājat? Es atbilstoši tai man procedūra, kas man pienāks, es informēju aizsardzības ministri un tālāk mēs darbojamies atbilstoši tajam, nu, tiem noteikumiem. Vakarā bija sasaukta krīzes vadības sēde, kur piedalījās gan valsts sekretārs, es un aizsardzības ministrs un gaisa spēka komandieris. Un tālāk mēs darbojamies, kā mums tas ir ierakstīts mūsu noteikumos. Komunikācija atbilstoši noteikumiem. Jā. Vai ministrs ir devis kādas garantijas Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem, ja runājam par nākamā gada valsts budžetu, ar ko tiešām var rēķināties Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem? Ministriem tas nav jādod garantijas, viņam ir jāaizstāv šis Nacionālo bruņoto spēku budžets, kas mums nepietiek. Aizstāv pietiekami? Es domāju, ka jā, jo ministra kabinetā, un es arī domāju, ka arī Saimā ir pilnīgs atbalsts tam, kad aizsardzības budžets netiks samazināts, un mums ir tas arī paredzēts pieaugums, tā kā tas ierakstīts 4 gadu attīstības plānā iekšā. Tur man nav nekādas pretenzijas vai uztraukums. Un vēl noslēdzot sarunu, ņemot vērā tiešām aizvadīto nedēļu notikumus, daudziem ir aktuāls jautājums, vai mēs varam justies droši, vai mūsu valsts ir drošībā, vai tā tiek pietiekami stiprināta ikdienā, kā jūs varat mierināt sabiedrību. Tīpaši, protams, ja mēs runājam par gaisa kontroli. Mierināt sabiedrību es varu tikai ar vienu, kad nākotnē mums vajadzētu pēc iespējas vairāk izslēgt kaut ko līdzīgu mūsu gaisa telpas ielaušanos, un mierināt var tikai ar to, kad cilvēki pamazām redzēs, kad mēs izpildām šos te uzdevumus. Kas attiecas uz tagadējiem praktiskajiem soļiem, tad mēs esam pārvietojuši tos jau esošos līdzekļus uz austrumiem. Tie nav rezerves līdzekļi, tie paši, kas bija mūsu rīcībā, mums nekādas rezerves aiz ziņā nav. Un mēs esam pastiprinājuši to virzienu, pievirzot daudz tuvāk Baltkrievijas un Krievijas robežai šo. Tas nodrošinās mums daudz ātrāk informācijas saņemšanu, tātad komandieriem būs daudz lielāks iespējas pieņemt jau tādu daudz efektīvāku lēmumu. Un otrkārt, mēs ļoti skatāmies uz to, kas ir notiek Ukrainā, un tuvākajā laikā varbūt mēs arī nāksim atklāt ar paziņojumu, kādus mēs tehnoloģiskās iekārtas esam ieviesuši šeit Latvijā, lai atkal dotu daudz lielāku informācijas apjomu, kas ir nepieciešams manu gaisa spēkiem, lai pieņemtu šo te lēmumu. Mēs aktīvi strādājam arī ar apziņošanas sistēmu kopā ar iekšlietu ministriju un ceram, ka tuvāka laikā mēs varēsim papildināt šo te aplikāciju 112 ar to informāciju, kas mums vajadzīga. Nu, tagad ir tikai jāstrādā. Mūsu darbs būs pierādījums. Bet viņš gan mums ziņoja, ka tas vairs nav šī gada projekts, ka tas ir pārcēlies uz nākamo gadu. 112? Nē. Nē, 112 ir jau projām. Jā, nē, bet šī sistēma. Sistēmas ieviešana. Tās apzināšanas, jo tur pārsūdzības ir konkursos, cik es saprotu.